Labdien, NRA TV skatītāji! Es esmu Magda Ģērmene, neatkarīgās rīta avīžu žurnāliste, un šodien pie mums atkal viesojās Valsts sociālās apdrošināšanas pensiju metodiskās nodaļas vadītāja Baiva Felsberga, lai noslēgtu ciklu par pensiju tematiku. Labdien, Baiva! Labdien! Vai beidzot tehnikumu, aizejot pensijā, ieskaita mācībās pavadīto laiku? Tātad, ja runājam par apdrošināšanas stāžu, kas ir ko skar šis jautājums, tātad te varētu būt runa par mācību laiku tehnikumā līdz 91. gada 1. janvārim. Un mācību laiku tehnikumā ieskaita, varētu teikt, pielīdzina apdrošināšanas stāžam tajā gadījumā, ja mācības tehnikumā ir bijuši pēc vidējās izglītības iegūšanas. Tātad tiem cilvēkiem, kas devās mācīties uz tehnikumu pēc pamatskolas, šo laiku apdrošināšanas stāžā neieskaita. Ja runājam par tālāku periodu no 91. līdz 95. gadam, tad šis periods jau bija zināmā mērā arī balstīts uz iemaksām, un mācību periods ieskaits stāžā tikai tajā gadījumā, ja cilvēks pats mācību laikā veica sociālās apdrošināšanas iemaksas. Bet ļoti daudz cilvēku to nedarīja, un bieži vien šie periodi netiek ieskaitīti apdrošināšanas stāžā. Un pēc 96. gada pensijas apdrošināšanas stāžs ir balstīts uz sociālās apdrošināšanas iemaksām, un tikai tie periodi, kas reģistrēti kā sociālās apdrošināšanas iemaksu periodi, tiek ieskaitīti apdrošināšanas stāžā. Un no valsts budžeta līdzekļiem nekādas iemaksas par mācību periodiem netiek veiktas. Un tuvāk par dokumentiem pensiju saņemšanai, tātad kādiem tiem ir jābūt un kur tos noformēt pirms doties uz Valsts sociālo apdrošināšanas aģentūru? Varētu teikt, tā vispirmo dokumentu, ko varētu minēt, ir tā, ka, lai pieprasītu pensiju, pirmais ir jābūt tādam pensijas pieprasījumam, ka cilvēks tiešām ir izvēlējies pieprasīt šo pensiju, jo tā ir katras personas brīva izvēle, vai viņš pieprasa pensiju, sasniedzot īsto vecumu, vai priekšlaicīgi, vai varbūt ir kādi nosacījumi pensijai pēc atvieglotiem noteikumiem. Tātad cilvēks pats raksta iesniegumu un iesniedz Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras nodaļā un pieprasa šo pensiju. Tātad, principā, ja mēs runājam par vecuma pensiju, tad varētu teikt, ka ir divas iespējas. Viena iespēja ir tāda, ka vienlaicīgi ar iesniegumu cilvēks iesniedz arī nepieciešamos dokumentus. Ja? Tātad iesniedz varbūt konkrētam veidam, ja runa ir par atvieglojumiem, kaut kādus īpašus dokumentus, bet vispārējā gadījumā pārsvarā cilvēkiem ir vajadzīgi dokumenti par apdrošināšanas stāžu līdz 95. gadam. Un tad, parasti ir tā, ka cilvēki nāk vienlaicīgi ar iesniegumu, iesniedz darba grāmatiņu, iesniedz diplomu par mācībām augstskolā vai tehnikumā, tad iesniedz arī, teiksim, karaklausības apliecību vīrieši, kur ir dienējuši padomju armijā, jo visi šie dokumenti ir būtiski, jo šos dokumentus var izvērtēt un šos periodus var ieskaitīt apdrošināšanas stāžā līdz 91. un atsevišķi arī līdz 95. gadam. Un tādā veidā uzreiz tiek izvērtēti šie dokumenti, ja ir nepieciešams, tiek paprasīti vēl papildus dokumenti, ja tie nav pietiekoši vai viņi nav noformulēti atbilstoši prasībām. Un tad tādā gadījumā šis lēmumu pieņemšana tiek atlikta. Bet ir arī vēl otra iespēja. Tad otra iespēja ir tāda, ka cilvēks šos vēsturiskos dokumentus, darba grāmatiņas, diplomus un visus, kas viņa rīcībā dokumenti ir, aiznes uz Valsts sociālās apdrošināšanas nodaļu jau pirms pensijas vecuma sasniegušanas. To var darīt arī samērā jauni cilvēki, kuriem šie dokumenti ir, lai viņi gadījumā nenoklīst, lai viņi būtu iereģistrēts viss
šis apdrošināšanas stāžs, kas cilvēkam ir līdz 95. gadam. Un tad jau pieprasot pensiju, tātad būs šī informācija aģentūras rīcībā, un to vienlaicīgi ar to informāciju, kas ir reģistrēta pie mums par sociālās apdrošināšanas iemaksām, varēs salikt kopā, izvērtēt noteikti tiesības un veikt pensijas aprēķinu. Jo tomēr nereti ir gadījumi, kad dokumenti ir nepilnīgi, nepietiekoši, varbūt cilvēks kaut ko ir pazaudējis, varbūt ir arī ļoti bieži gadījumi, kad ir mainīti uzvārdi, piemēram, ja ir kaut kas pazudis vai aizgājis bojā. Un tad ir nepieciešams vērsties vēl valsts arhīvā, lai dabūtu šīs arhīva izziņas, kas tādos gadījumos, kad nav šie oriģinālie dokumenti, piemēram, darba grāmatiņa, tad, teiksim, cilvēks mēģina atcerēties, kur viņš ir strādājis, un norāda arhīvam dokumentus, kādus vajadzētu atrast, lai varētu pierādīt viņa darba periodu un dienesta periodu. Attiecībā uz dienesta periodu arī var būt gadījumi, kad šī informācija, ja viņa ir nepietiekoša, iespējams, ka viņa ir jāprasa no Krievijas arhīviem, kas ir ilgstošs process. Tas nav tā, ka, teiksim, mēnešu laikā šos dokumentus var dabūt, iespējams, ka paiet gads vai ilgāk, Tātad var vērsties konsulārajā departamentā ārlietu ministrijas, un arī tad viņi ieteiks, kā labāk šos dokumentus no citas valsts izprasīt. Tātad, tātad vēl varu pateikt tādu informāciju, ka cilvēki var arī aplūkot savus datus portālā www.latvija.lv. Tur par katru cilvēku ir aģentūras rīcībā esošā informācija. Ieejot aģentūras e-pakalpojumos, kādi virkne mums šo pakalpojumu ir ļoti dažādi, bet atrodot sev vēlamo, kā piemēram arī izziņu par apdrošināšanas stāžu, var apskatīties, vai kāds periods ir bijis ievadīts, jo iespējams kādiem cilvēkiem, kuri jau ir kādreiz saņēmuši bezdarbnieku pabalstu, ir šie periodi ievadīti. Var pārbaudīt, ka vai nav, teiksim, kāds trūkst pēc pašu tādu atmiņām, ka varbūt vēl tomēr kaut ko vajadzētu. Ir iespējas, ka ir ievadīti tikai darba periodi, bet nav kādi pielīdzinātie periodi, tur armija vai mācības. Tad šo informāciju var pārbaudīt. Ja gribas zināt vairāk par šiem dokumentiem, ir iespējas apskatīties aģentūras mājaslapu www.sa.lv. Tur ir arī sadaļā pensionāriem minēti tā sīkāk tie dokumenti, kādi ir iesniedzami un kādus periodus ņem vērā katrā šai laika posmā. Tad šo informāciju iegūstot, katrs var padomāt par saviem periodiem un domāt, kas viņam būtu noderīgs. Bet ja kopumā visu šo skatoties tomēr nevar atrast to īsto atbildu uz jautājumu, protams, jebkurā valsts sociālās apdrošināšanas nodaļā ir klientu apkalpošanas nodaļas vai klientu apkalpošanas centri, kuros var vērsties un pajautāt detalizētāk, sīkāk tas, kas nav skaidrs par šiem dokumentiem, jo tur ir diezgan daudz un dažādi informācija un gadījumi ir ļoti dažādi. Tad labāk to visu saulaicīgi noskaidrot, lai tad, kad pienāk tā pensijā aiziešana, jau viss ir sakārtots un atliek tikai iesniegt pieprasījumu. Un tagad viens pēdējais konkrēts jautājums no kādas lasītājas. Vai sievietei ir iespēja saņemt savu vīra mirušās māsas neizmaksātās pensijas daļu, jo pēdējos savus dzīves gadus viņa ir dzīvojusi pie šīs sievietes, viņa bija kopjama un papildus vecuma pensijai saņēma arī pabalstu invalīdu kopšanai? Tātad tajos gadījumos, kad cilvēks nomirst, viņam varētu būt, ka viņam paliek kaut kāda nesaņemtā pensijas daļa. Iespējams, ka šī daļa principā var palikt divējādi. Tas ir atkarīgs no tā,
kādā veidā šī persona šo pensiju bija saņēmusi. Tātad viena iespēja bija, kad pensija tika pārskaitīta uz personas kontu bankā, un otra iespēja bija, kad šo pensiju piegādāja dzīves vietā. Ja? Un, ja šī nauda principā ir pārskaitīta uz kontu, tad uzreiz darbojās šīs mantošanas tiesības vispārējā kārtībā, un aģentūra principā nekādā veidā tur neko vairs izmaksāt nevar, ja tā nauda ir pārskaitīta visa uz kontu. Tajos gadījumos, ja naudu piegādā mājās, vai varbūt ir arī kādi gadījumi, ka kaut kāda iemesla dēļ pensija nav izmaksāta, vai kaut kāda starpība ir jāmaksā varbūt par pagājušo laiku, tad šo nesaņemto pensijas daļu var izmaksāt uz iesnieguma pamatu, iesniedzot šo iesniegumu aģentūrā noteiktiem cilvēkiem. Tātad tie ir laulātie, pirmās, otrās pakāpes radinieki un personām uz mantojuma apliecības vai tiesas nolēmuma pamata. Ja? Tātad šajā gadījumā, ko jūs minējāt, tātad principā izmaksāt šo nesaņemto pensiju, ja tāda ir, ja, var tikai tad, ja ir mantojuma apliecība vai tiesas lēmums. Paldies! Lūdzu. Ja arī tev ir palicis kāds neatbildēts jautājums par pensijām, raksta mums nra.lv sadaļā tu jautājumā jāatbild, un kopā mēs radīsim atbildi. Uz tikšanos!